Savarbībā ar Viljam Hill. Sveicināt, dārgie skatītāji un klausītāji. Šis ir podkasts Izrāviens un ar jums kā vienmēr kopā Rihards Mednis un Gustavs Mellenbergs. Ui, cik darbīga vasara ir bijusi, vasaras noslēgums, vai ne? Ui, bišķiņ te man jāatslēdzās no izglītojošiem video par nervu sistēmu un spinotalāmiskajiem traktiem un kā tos ārstēt un jāsāk pieslēgties NBA un basketbola aktualitātēm. Jā, nervu trakts un visu pārējo, ko tu nosauc, tur arī pakutināja mums gan Arēnā Rīga, gan Arēnā Rīga, kas ir Anglijā. Latvijas izlase, bet NBA interesants laiks ir. Es pat nezinu, ko sākt. Mums ir daudz īstumā, kas runājams. Šis ir kāds, tu tikko nodemonstrēji, kāds cilvēks. Man jāsāk ar to, kad es tev apsveicu, ka tu esi tā kā arī nosvinējis savu nokļūšanu. Vīri kārtā. Kāds ir notikuši. Vīrišķīgs rokas spēlēs. Ierakstam komentāriņos labas vēlējums Rihardam, viņa laulības dzīvē. Apgredzinot putnu arī lido, ja? Atceramies. Spriežot pēc tā izmēra, nekas aties, ja jūs viņu satiekat vecerīgā vai klubā vai tukumā vai kaut kur. Saka Čāls, kuram laulības gredzens ir divreiz lielāks pa ora ringu. Bet ļoti daudz arī kas cits, kas basketbolā ir noticis. Zini, kas ir? Nu. Man liekas, ka cilvēkiem patika, ka mēs iepriekšējā reizē, ka mēs izrunājam visu basketbolā, un tad mēs pašās beigās parunājam to, ko mēs gribējām runāt, vai ne? To, ko mēs tāpat padzarām. Tā arī izdarīsim šoreiz, ne? Sarnāts, nesaki neko vairāk tā turpinām. Tieši tā. Ja jūs redzat, ja jūs skatāties video un redzat, ko es plivinu, tas ir izcils džērzijs, kurš ir tagad nonācis manā kolekcijā. Paldies vecpuišiem. Paši izcicināt, kas ir uz muguriņas, bet jūta džērs 32. Numuriņš. Cilvēks, kurš cik gadīgai meitenei. Cilvēks, kurš ir visvecākais spēlētājs ar triple-double, tieši tā. Nākamais interesantais fakts, lai mēs pilnībā aizvirsītos no šīs tēmas. jums ļoti interesanti tas, ko es gribēju sākt teikt, tad jūs atradīsiet šo informāciju Google. Viņš ir bijis rezultāties arī ļoti. Man ir arī interesanti fakts sagatavot pāris. Mums ir Latvijas izlases, kura mēs pārskaisim pāri, jo palielam visi ir izrunāts un visi izspēlēts, vai ne? Tagad ir palikušas spēles, kuras ir notiks novembrī. Novembrī un tad februārī. Nu, divi logi bez NBA spēlētājiem. Visdrīzāk, Latvija-Turcija spēle trīs vārdos. Abi mēs bijām arēnā. Kas pa emocijām? Kas pa arēnu? Jo. Wow. Es biju Žalgiris spēlēs, es biju Lietuvas izlases spēlēs. Mēs bijām tajā pašā līmenī, skaļuma ziņā, beidzot, mēs esam nokļuvuši fanu kultūrā, to, ko dāmas un vīrieši izdarīja tajā arēnā, jā. Tas bija ļoti labi. Jā, zin kā, es riktīgi sajūtu, protams, kad vienmēr gribas kaut ko vairāk un tā, bet nu, es atapos pie ar zosādu būdams, teiksim, nu kādas 5-10 reizes tajā spēlē, kas nu parasti sporta pasākumos Latvijā nenotiek ar mani, un tiešām mēs jau iepriekš es jau Serbijas spēle salīdzināju ar kādiem veciem Rīgas Dinamo play-off laikiem, bet šis bija varbūt pat kaut kas vairāk, un mūsu čaļi iedeva mums visus iemesls tam, lai tas tā būtu bišķiņ saspīlēts sākums, bet es, protams, ka viss atzis bija uz Kristapa Porziņa un to, cik viņš vēsi īstenībā nokārtoja savās tur 20 kpk minūtēs tos visus cipars, ko viņš izdarīja 6 bloki. Tas bija, protams, iespaidīgākais rādītājs. Tas bija iespaidīgi un cilvēki vienkārši bija, lai neteikt citādāk, nogribējušies kaut ko tādu redzēt. Nogaidījušies 5 gadus. 5 gadus mēs gaidījām Kristapa atpakaļ formā un varbūt, ka ir vērts, ja tas notiek tādā veidā. Tur bija tā sekvence, kur bija Bertāna Trojka, KP Bloks un atkal Bertāna Trojka, un šī izskrējas trīs punktnieku. Tas bija tāds sāds sajūta kaut kādā ziņā pīķis, pilnībā. Bet man viss pilgtāk kaut gan. Tā spēle visiem paliks atmiņā, viss, kas tur bija, viss, kas skatījās pie televizora ekrāniem. Bet kā KP nokapāja Lielbritānijas spēle beigās, tik neraksturīgi viņam,
uzņemt uzbrukuma piezīmes, izprovicēt tādu kārtīgu līderu lomu, tas, ko, man liekas, visi kritiķi ir teikuši, ka viņš nekad nebūs tajā skaitā arī. Mums pazīstam šajās telpās, kur ir atradušies kritiķi, daudz ir teikuši, ka Kristaps tās nekad nebūs. Viņš tāds bija, un viņš bija ritīgi. Kaut gan Dairs ir kapteins, KB bija kuģi kapteins tajā Lielbritānijas spēlē, viņš paņēma pie pautiem tos brītus. Nevar nepiekrist tev vēl vairāk. Man liekas, kad tika viņiem bija tā Igaunijas spēle un bija pēcspēles komentārs no Kristapa, viņš pateica ļoti tādu zīmīgu frāzi, ka viņš ļoti ilgi nebija spēlējis organizēt basīti. Un cilvēkiem, kur pat nesako basītiem katru dienu, varbūt tas bija tāds nu, šokējoši vārdi, ko dzirdēt, jo nu, kā tas NBA spēlē, bet nu, mēs visi zinām, tie, kas sako līdzi, ka NBA nu, patiesībā diezgan maz no organizētības, tur principā vienkārši visu laiku mismečus mediju un ļoti plūstoši tā spēle netiek spēlētas sadarbības, bet, un, bet šeit Kristaps sajūta, gan to fanu atbalstu, bet galvenokārt arī to savu lomu tajā komandā, ka viņam ir jābūt šim līderim, gan uzbrukuma līderim, gan aizsardzības līderim, gan arī varbūt kaut kādā ziņā emocionālajiem līderim, ir tīpaši tādā spēlē pret Lielbritāniju, kur principā viņš savilka visus galus, visu caurumus salīmē kopā, un pateicoties viņam arī mēs kaut kādā ziņā izlīdām. Jo skatoties to spēli, nu, man bija sajūta, ka mēs zaudēsim. Principā, ja tiesneši nebūtu vienkārši svilpuši tos visus, tās visas agresīvās nu, Lielbritānijas aizsardzības izpausmas un to, tad mēs būtu stabilajā zaudējuši, bet nu, Kristaps neļāva čaļiem padoties. Un tad, protams, mēs nevaram aizmirst tās žieks kā Lomašs, Rodis, Kuruts. Nu, viņi pats īstenmāri ir Dāvis Bartāns savus samet tajā spēlē. Tur Zoriks uzņēmās lomu, strēlnieki, flauterītis skaistais. Tur daudz bija no daudzām pusēm epizodes. Te paši Meijers pārtvertu bumu Danks, un tur bija ļoti daudz epizodes, tā kā cepuri nost čaļiem tiešām. Tas pats Gražulīts īstenībā. Visiem ir kaut ko, tur, protams, katram bija kaut kāda maz mīnus, kaut kas vienmēr ir. Bet, ja mēs skatāmies lielo bildu, vienos nu, cepuri nost visiem nokapāja. Paga labi īstenībā, es tā kā negaidīju, ka tik labi visi 12 cilvēki var aizlīmēt tos caurumus. Protams, man liekas, ka Lehmanns netika daudz pie teikšanas tajā spēlē. Un varbūt viņš arī nebija piemērotākais cilvēks tieši tā spēlē pret Britiem. Bet man no malas skatoties likās, ka gan ir izvēja čavars jāliek par to gaļu tur sisties. Nu, bet Banki izvēlējās dinamiskāk spēlētāji Gražulu spēlēt priekšā čavaram Gražulas. Brīnišķīgi izdarīja savu darbu, vairākas priezīmes izprovocēja, ja lec pēc bumām, viņš bija ļoti kustīgs, un tie briti, nu, viņi jau slinki ir, viņi nekustās īsti labi aizsardzībā, un viņus laika tā kā grūstās, un Gražulis noķēra viņus uz daudziem tur foliem un kaut kādām pretkustībām izspēlēm, un tā bija pareizā izvēle no Bankī, tā kā mēs kaut kādā ziņā varam paslavēt Bankī par viņa darbu šitajās, nu, pēdējās divās spēlēs, pēdējās trijās jau pat vairāk. Jā, man likās kaut kādā brīdī nedaudz dīvaini, kad ir pārņem spēles iniciatīvu manāmi Lielbritānijas spēlētāji, kad ir jāņem minūte, ka mums tūlīt jau mēs būsim mīnusē, aiziesim, bet viņš neņēma, viņš ļāva čaļiem spēlēt, un man bija tāds sašķums, es paši kaut kur pat ierakstīju, kad, nu, kas par figni, kāpēc nav tā, kāpēc neņem minūti kā ierasts, bet nu redz spēlē nedaudz tā izpratni viņam citādāk, viņš ļauj čaļiem pašiem saprunāties, zin ko darīt tādā situācijā. Viņš ir atvērs kaut kādus tos personāžus, tāds Lomašs, nu, es jau gribēju pie Turcijas spēles piezīmēt, kad es visiem novēlu dzīvē sasniegt tādu pārliecības līmeni, kāds ir Rihardam Lomažam, tas ir dzīvē, es iesaku, es visiem principā saviem jauniešiem, ko es tur trenēju, fizisko sagatavotību un tādu, kur varbūt nav tik atlētiski, tik dinamiski un tik gari tur pārcilvēcīgiem augumiem, es viņam saku, jums jāsāk studēt, Rihards Lomažs ir jāsāk skatīties viņu pilnu spēles ierakstu, jo tas, kā viņš sevi nes, tas, kā viņš uznāk no timeout, viņš iet pleciņā kādam kaut ko uzrei virsū, nebaidās ar tiesnešiem runāt, viņš iedod izlasēt citu personību, man liekas, lai paturpinātu to, ko tu sāki, man liekas, ka tas atļauj Banki veikt tādas lēmumus, viņš zina, ka hei, reka, man ir čals, kurš
kodīs kājā tuliņa, ja noteikumi to ļaus. Un vispār ies kaulā uz visiem 100% un darīs to ar pārliecību. Un tad īstenībā es gribēju, laikam, arī bišķiņ šajā vietā paslavēt Dairu Bertānu, kurš, manuprāt, un arī ne tikai, manuprāt, man liekas, ir izlasē kaut kāds 3 gadus jau par ilgu, bet ir kapteins šim modelim, ko Buļs izteica, skaļi kaut kāds 14 reizes tajā spēlē. Izlases kapteins, šī izlases moduļa kapteins, vai ko tādu viņš tur bļaustīja. Buļs arī vispār ir. Un Dairs Summit, tur trojkas, jā, trīs trojkas ielikt ļoti svarīgas. Tā kā visu cieņu Dairam Bertānam, kurš turpina strādāt un turpina nest ienesumu izlasē. Jā, viennozīmīgi. Pēdējās piebildes, sastais spēlētājs Lielbritānijas spēlē, septītais mums bija komentētājs Edgars Buļs. Viennozīmīgi to, ko viņš tur spridzināja ārā dažbrīd likās, kurts nolaus groza un viss pārējās. Nu, tas ir tā enerģija. Ir kam patīk, ir kam nepatīk, bet izklaidējoši tas ir. Nu, Šēns pat netika līdz, man liekas. Šēns bija tāds apstulbs, viņš bija no Latvijas Igaunijas līgas atnācis. Vai jau gulbu komentējot tāds galīgi tāds nomierināt mēģināt. Man liekas, ka komentējot kopā ar Buļu, tu vienkārši nezinu, ko tev vēl pateikt. Viss tik kolorīti izsakās, ka tu tā kā paliec uz mēmijiem. Galvenais nepateikt, kas tam, nu jā. Mums ir daudz kas cits, kas runājams, vai mēs dodamies divas mazas piebildes pirms tam, kurš mēs dodamies, nezinām, kur paši. Ritīgi nais, manuprāt, mums bija pats slavējuši arī tevi un mūsu intervija ar Andžeju. Man liekas, ka cilvēkiem patika. Ja jūs gribat vēl ar intervijas ar kādiem basketbola spēlētājiem, tad dodat ziņa kuru. Ar kuriem jā, mēģināsim. Man liekas, ka sanāca baigi forši un tas bija... Jā, tā es pats biju, tieksim, pārsteigts. Mēs, protams, kā jau redzēju to arī, var teikt, nezinu, kā lai nosauc izbaudīju, ka tā bija saruna, tā nebija intervija. Mēs ļoti tā dabiski aprunājāmies ar Andžeju par lietām plaši ārpus basketbola un arī dziļi iekšā basketbolā, tā kā tie, kas nav redzējuši, noskatāmies, bet tie, kas ir redzējuši, ieskata varbūt cilvēks, no kuriem jūs varētu gribēt dzirdēt kaut ko līdzīgu. Jā. Šajā brīdī es tev gribu uzprasīt par NBA aktualitātēm. Cik daudz, es esmu paņēmis daudz sāla, bet cik daudz sāla tu esi gatavs uzņemt savā Oklahoma City Thunder brūcē šobrīd? Un tā īstenībā varētu interesanti diskusija raisīties. Kā mēs visi zinām, Chet Holmgrens izlaidīs sezonu. Nevar teikt, ka pārsteidzoši, bet, nu, protams, ka negaidīti kaut kādā ziņā, bet, nu, jā. Cik gatavs esi uzņemt sāli? Jā, nu, cik plaši... Sāls man plaši pa fabriku šodien, cik, es esmu gatavs. Cik plaši ir tā brūts? Cik plaši ir tā brūts? Jā, Chets Holmgrens, es pat nemāku, varbūt zinu latviskā iztūkot to traumu, viņa ir kaut kāds dīvainais nosaukums. Līs Franka šuva pēdā, tas principā ir, tur ir tā kā divas svītriņas, Chopin šuva un Līs Franka šuva, es neatceros precīzi tos nosaukums, bet līdzīgi. Un tās ir tā kā starp pēdu kauliem divas līnijas, kas iet, un viņš principā vienkārši tā kā kaut kādu lūzumu tajā līnijā uztaisīja. Man, tiksim, skatoties no profesionālā skatu punkta, likās, ka no tādas tīras piezemēšanās atmurīt, ka nevajadzēja nekam tādam notikt. Es saprotu, ka tur bija grīdas līdēni un ar lielu pēdu un atkarībā to, ka tas cik lielu to apavu vēl, kā tā pēda var slīdēt vai kaut kā pa to apavu un tad var kaut kādā torsijā vai kaut kā, ka tā pēda griežās un ir liels spēks piezemējoties atmurīt, ka varbūt teoretiski tu var kaut kādu saiti iestiept vai kaut ko tādu vai, nu. Sasis, bet nu, tādā it kā vienkāršā epizodē likās, ka wow, nu, šitas varbūt kaut kāds tāds paties lūzums tajā šuvē plīsums ir kaut kā baigi ekstra, un tas liek man satraukties nedaudz par viņa kaut kādu ilgtermiņu veselību. Chets Holmgrens, ja tie, kas nezinu, bet manuprāt, visi zin, šī gada otrais piks, garš baltais puika spēlēja pro AM līgā pret Lebronu, satraumējās arī pret Lebronu,
Starp citu, Lebronam lielākais mīkstā gājiens, ka tu zini, ka tev nobloķēs, tu lec gaisā un griez muguru un šādi izmet. Viņš tieši to izdarīja. Bet tas ir Lebrona rokraksts. Mēs atceramies, kādā tur 2006. Gadā bija tas mīts, kad neviens viņam nevar pārdankot pāri, un tad viens Džeks arī kādā projā ēmā vienkārši vasarā viņam pārcirt, un viņi pēc tam medī to video un izdzēs no interneta dzīvēm. Jā. Nu šitas bija no tās pašas, no tā paša plauktiņa Lebrona repertoārā, man liekas. Nedaudz pa to, vēl pa to injuriju, jeb traumu, viņai būs vajadzīga operācija. Cik es sapratu, tā ir ļoti ierasta trauma spēlētājiem, kuri ir amerikāņu futbola spēlē. Tāpēc, kad tā trauma, es sapratu, pareizi radās, bija, kad Lebrons uzkāpa uz kājas un kāja tika atrauta. Tātad brīdī nevis, ka pagriezis, bet tā kā neierastā ķermeņa kustībā, bet tā varu teikt. Tas ir loģiski, jo es nezināju, teiksim, šo, ka tas bija, ka viņš bija uzkāps viņam uz tās pēdas. Ja tā šuvis ir tā kā horizontāls uz tās pēdas, un ja viņam tiek nopresēta pēdas pirmā daļa, viņš ceļ viņa augšā, tad tur ir risks tādam lūzumam. Tā kā, okay, tad es ņemu savus iepriekšējos vārdus atpakaļ, un tas jau šķiet tā kā likumsakarīgi, ka tas varēja notikt. Jā. Tas ir freak accidents. OKC vadība teica, ka tur milimetrs pa labi, sekundu, pussekundu, simtdaļu pirms pēc, nekas tāds nebūtu bijis, bet... Es kā OKC karstākais fans skatos uz to, nu, mēģinu saskatīt pozitīvo. Nu, četam augums grūti būtu pret NBA. Viņš izlaista spēles viennozīmīgi tāpat, daļ tā, ka viņu varbūt atpūtinātu kādu spēli, lai tur labāk sanāk izredzes pret kaut kādām drafta iespējām. Nesauksim no to vārdu, bet nu labi, tankos. Tas vārds, ko nedrīkst pieminēt. Jā, Voldemorts. Viktors Vembaņām, Viktors Vembaņām. Gan jau, ka Lakeriem ir lielāka iespēja dabūt viņu nekā... Neskiesam laikam papriekš. Es tur cik šito arī nesaprotu, bet OKC, jā, nu... Es pozitīvi, viņam gads tagad ir, lai nostiprinātu koru, augšdaļu, saprastu NBA, pirms viņš ir sācis spēlēt NBA. OKC tāpat viņš šogad nebūtu ne uz plēnu, nekur, nekādā veidā ap to robežu nevarētu pat lidināties. Tā kā ir ok. Hei, ir okay. Viņiem ir visas iespējas, pat ja viņi nedabūs loterijā to pirmo piku, viņiem ir... Kā jau katru gadu būs iespējas atkal piedāvāt savus 15 pikus pret pirmo numuru, un visas liecības liecina, ka šogad visi ies all-in uz Viktoru Vembaņamu. Un Oklahoma City Thunder šobrīd ir vienkārši nu, vislielākās iespējas droši vien. Tajā pašā laivā var likt Houston's Rockets, nu, es domāju, visdrīzāk, un gan jau, kad arī cits franšīzes, kuras varbūt tagad nav vērts minēt, jo kā jau pirms sezonas. Visas komandas šķiet interesantas, negribas nevienu novērtēt pārāk zemi, jo tas varbūt tiešām liek, jo basketbols, kā mēs zinām, arī ir sports, un sportā ir jāspēlē no 0-0, un tad viss kaut kas var mainīties, tāpat kā mēs paredzējām, man liekas, Clevelandai, tur 11 spēles vinēt pagājušā sezonā, un beigās viņi bija tur top 1 pēc 30 spēlēm. Tā kā būs interesanti sagaidīt to sezonas sākumu. Šogad vispār man tāda sajūta ir, bet laikam tas kaut kāds ir tiem, ka tādiem nelieliem NBA faniem pat var teikt, ka šī sezona liekas, ka būs tik interesanta, neinteresantā kā ilgi nav bijis. Bet vai tā ir? Varbūt tā ir tikai kaut kāda man tāda sajūta, bet intrigas ziņā, ka tur kaut kas var pamainīties, bet nu labi. Labi, tas tikai manā galvā. Tur... Labi, zini, man no otras puses liekas bišķiņ citādāk. Šajā brīdī es tev gribu uzprasīt par Austrumu konferenci. Tas ir nu, jautājums ar divām daļām, jā, tā kā klausies uzmanīgi. Par Durantu, par Bruklinu. Jā. Par Durantu sāgu mēs tagad varam bišķiņ pieķerties. Vai tevprāt Durants tiešām paliks Bruklins nec? Un ko tu pareģo kā Austrumu konferences čempionu nākam sezonu un kāpēc tie ir Bostonas Celtics? Ļoti profesionāli žurnālistika šeit ir. Netiek sniegt atbildi jautājumā. Bet tā, vairāk daļīgs jautājums. Sagriezīsim viņu. Es salauzu viņu smadzeni, jā.
Jā. Sāksim ar to. Sāc ar pirmo pusi, droši vien. Cik liela toksiska bedre ir Brooklyn's Nets? Ar Kyrie Irving, ar Durantu, ar vadību, ar treneru Nešu. Tur es iešu prom, man viņu nepatīk, man patīk. Tad tas tur Pipars intervijā pilnīgāko fake news iemetis. Redzēji pa to tur? Jā, es tieši tā gribēju pacelt. It kā Kairijs Irvings esot Stīvam Nešam konflikta karstumā pateicis, tev vajag atdot savus divus MVP trofejas Kobijam, kurš bija patiešām to spēlnījis. Skaidrs, ka tas ir fake info. Tas ir, bet to pateica, nemaldos bijušais viņam NBA spēlētājs kaut kāds. Bet, tas Olden's bija, tas, Polinīs. Vai kaut kāds, vai funkcionārs. Kas ir The Odd Couple podcast? Tas ir podcasts. Bet un, tu ir NBA spēlētāji, ja? Es neatceros, es nostījos to klīpiņu. Bet tur tā interesantā lieta, kad viņiem... Ka tas esot noticis tā kā mājas balītes laikā, tas ir social gatherings, kad, yeah. bijis, kad ir cilvēki kopā bijuši un ka viņš vienkārši ārpus kontekstu it kā to ir pateicis. Un tā ir tik neordināra lieta, kad cilvēki noticēja, bet izrādās, ka tas ir pilnīgākais bullshits un viņš kaut ko ir malas vienkārši pa neko. Nu, tas ir esot bullshits. Nē, es padzīvojos Amerikā un tas izklausās pēc kaut kā tāda, ko tā kā savstarpēji varētu runāt ne konflikta situācijā, tipa, hei, reku, es tev piedurušos, tipa, tu nebija pelnījis tos sasniegumus, tas un tas bija pelnījis. Yeah. Nu, tā kā mēs zinām Kairija attiecības ar Kobiju, ko Kobijs nozīmē Kairijam, viņš ir tik daudz liecības par to, un protams, ka tur arī Stīvam Nešam liela vēstura ar Kobiju un tā, un es domāju, ka tas bija tā kā drīzāk kaut kādā draudzīgā kontekstā, ja tas notika, noteikti, es nedomāju, ka tas ir tāds ļoti personīgs uzbrukums, ko sniegt cilvēkam kaut kādā vienkārši tā kā nesaistītā notikumā, vienkārši tā kā no zila gaisa, tā kā man liekas, ka ja pat ja šie vārdi tika teikt, tas noteikti nebija kaut kādā tur konflikta karstumā, jā. Zin kā, jāciena. Jāciena ir godīgums, vai ne? Tā ir pirmā lieta. Tā ir pirmā lieta, kas ir jāciena. Jā. Turpinam. Durantam, tas, ka viņš apakaļ tagad spēlēs, tas ir vienkārši what the fuck. Jo viņš burtiski pieprasīja, lai viņu aizmainītu. Un tad viņš atkal spēlēs. Tad viņš grib, lai samaina treneru un GM un visus pārējos, bet atkal spēlēs. Kairijs tikmēr kaut kur peld un nezin, kur būs... Ko dara Kairijs? Kurā viņam štatā pirktu māju? Es arī nebija tur Los Angelesā nopircis kaut kādu māju. Kuram NBA spēlētājiem nav Los Angelesā māju? Tas ir labāks jautājums, jā. Vai tu vispār skaities NBA spēlētājs, tev nav Los Angelesā māju? Vai tu neesi ieguldījis kaut kur tu neesi pakāsts naudu? jā. Jā, tā visa saga tāda, tagad viņai it kā ir atrasinājums, Durantu teorētiski vēl var aizmainīt. Man, protams, interesantāk liekas, kas notiks ar Kyrie Irvingu, jo viņš joprojām var tikt aizmainīts, vai viņš nokļūs kaut kur tur starp 9 komandu maiņām. Un interesants bija tas, ko grupiņā iemeta, teiksim, par to... Knicks, Pacers, Jazz, Lakers swap. Bet es domāju, vienkārši kāpēc es pacēlu to šajā brīdī, jo bija tās ziņas par to, ka Kairijs, nu, ka Brooklyn ar Lakeriem ir diskusijās par potenciālu apmaiņu, bet Lakers acīm uzdod negribēja dot divas pirmā raunda izvēles, kas, nu, jā, man liekas, ka Lakeriem nekad nav bijušas īpaši aktuāls. Protams, šobrīd skatoties, ka jā, Lakers noteikti būs bedrē. Cik viņi dabūs apakaļ, kad Lebrons ies prom? Lebrons nebeigs karjeru Lakeros. Visdrīzāk nē, ja man būtu jāpasaka jā vai nē, tad es noteikti teiktu, ka nebeigs. Vai viņi dabūs ļoti daudz jaunos spēlētājus, kas atkal restartēs un visus tos padodotos pīkus dabūs vietā, vai ir tos pašus pīkus vēl klāt ar kaut kādiem spēlētājiem. Es nezinu, kāpēc viņi uzsēdušies. Noteikti tur vajag kaut kādu viņiem drošības tīkla vajag. Lebrons, nu labi, Lebrons parakstīja 2 gadu līgumu. Mm. Tas vismaz viņiem ir patīkami. Jā, es nezinu. Es, protams, riktīgi bēdājos, ka viņš nepaņēma peikat, bet viņam bija svarīgs tas visu laiku apmaksātākais tituls, par ko kā, nu, es neesmu pozīcijā, lai viņu vainot par to īpaši. Tas gan, jā. Un es zinu, ka tas tā strādā NBA.
arī Kobijam Lakers iedeva to legacy naudu brīdī, kad Lakers vispār nebija konkurētspējīgi un iztērēja visu savu cap space priekš viņa milzīgā pēdējā tur pāris gadu līguma, kad viņiem tā kā nevajadzēja to obligāti darīt. Un tas ir vienkārši tāds, nu, tā ir tāda ilgtermiņa investīcija. Tu samaksā savām zvaigznēm, lai tu dabūtu zvaigznes nākotnē, jo viņi redz tā kā to priekšzīmīgumu no frančīzes darbībām, teiksim tā. Tā maiņa, kuru Gustavs iepriekš pieminēja, četrkomandu maiņa, iesaistīti ir Jazz, Knicks, Lakers, Pacers. Pacers dabūna Redišu Los Angeles 2009. Gada pirmā raundā neaizsargātu piku, divus pikus saņem, Lakers saņem Buddy Hieldu, Bogdanoviču un Miles Turner. Miles Turner. Niki saņem Mitchellu. Donovan Mitchellu, jā. Donovan Mitchellu. Ko viņi ilgi jau tur runā, un tas arī tiek aptīts, bet tur nekāda finiša taisa nav, un Jazz saņem divus Pippers un Westbrook un Rose. Es nezinu, kurš izdomāja šo fake trade, bet tas nekad nenotiks. Tas izskatās smuki uz papīru. Tad man liekas, ka tūkajā ir tāda trade override opcija, ka tev arī jākancelē tas, ka jā. Tā kā nepiekrīt otru pusi. Man liekas, šeit kāds bija izmantojis šo opciju, jo Lakers atdod Westbrooku pāris pirmā raunda izvēles un saņem pretī Buddy Hieldu, Bojan Bogdanoviču un Miles Turner. Nu, ja domājies, kāda trīs spēlētāji aizpild Westbrooku algu? Jā, nu labi, man liekas, man nav vērts apspriest šo. Jā, protams, ka es gribētu Donovan Mitchell redzēt Knicks krāklā. Vienkārši tāpēc, ka tas būtu interesanti, es nezinu, vai tas Knicks pacelt, bet Tas Knicks padarītu akāl interesants, jo viņi pagājušajā sezonā nebija tik interesanti. Mums jādodas mazā pauzītē, to ir būsim apakaļ. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 30 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Esam atpakaļ. Jā, bet mēs varam neturpināt par šo treidu. Jā, mēs turpinājām par Kyrie Irving runāt. Vai tev ir kāds scenārijs šobrīd potenciāli, kur tu viņu gribētu redzēt? Jo man liekas, ka laiks dziedē visu un Brooklyn sāks sezonu tur ar pozitīvu bilanci. Visdrīzāk atkarīgs no schedules, neesmu apskatījies, būtu interesantīs neapskatīties. Tu varbūt, kamēr es runāju, apskatīties, lai mēs varētu prognozēt, kā viņi varētu potenciāli iesākt. Jo nav jau it kā uz papīra slikts, tas sastāvs vienkārši ir tas melnais mākonis, kas karājās uz šīs frančīzes. Viņiem sākums, tā ir pirmsezona, es jau domāju, ka tas gan smags. Man liekas, tā pre-season pirmās četras spēles ir pret 76ers, Heat, Bucks un Timberwolves. Ļoti labi. Bet tā ir pirmsezona. Bet sezona viņi iesāks diezgan sākuma pirmās divas spēles diezgan ok. Pelikāni, Raptors, tad ir Grizzlies un Bucks, Mavericks, Pacers atkal Buļi, Wizardi, Horneti. Nu, beidz īstenībā. Kas bija pirmie? Pelicans? Pelikāni, Raptors, Grizzlies, Bucks. Viņi varētu 0-4 sākt īstenībā mierīgi, tāpēc, ka Pelicans arī nebūs piena puikas nekādi. Pelicans tur citu pēc tāds melnais zirdziņš nākam sezonu. Īstenībā, un tad ir Mavericks, Pacers, Buļi. Nu, tā kā, ne, viņiem tā kā varbūt turam, smagi. Turam acis uz Brooklyn's Nets pirmajām 10 spēlēm, jo tas pa lielam noteiks visu. Ja viņi sāks 0-4 vai tur, nu nezinu, no tām 10 spēlēm viņi sāks 2-8 vai 3-7 vai pat 4-6, es domāju, ka tur tā mājas tīrīšana ļoti ātri sāksies. Manā viedoklī vismaz. Jā, interesanti. Kā arī es gribētu redzēt viņu akala Lakers īsti. Es nemeloši, gribētu LeBronu viņu redzēt kopā. Jā, tu atkal LeBronu gribētu kopā redzēt. Jo kaut kā lēnāk pārējot uz to Lakers. Lakers ir izdarījuši maiņu. Es nezinu, kāpēc cilvēkiem nepatīk tā maiņa. Man viņa patīk. Priekš, ja es būtu Lakers fans, man viņa patiktu. Patriks Beverlīs no Timberwolviem uz Lakers pret Talen Horton Tuckeru un Stanley Johnson, kurā ir tikai aizmainīta. Jā. Nu, tā es to nē, galīgi nē. Ir divi cilvēki, kas man besīja NBA.
tas ir Trejs Jankas un Patriks Beverlijs. Hei, jā, tas būs traģiski. Tas ir staigājošs cirks. Come on, es nezinu. Cirks būs tā, ka viņš ar Westbrook viņam būs jātraudzējās, jo Westbrooks ir tas, kurš pateic acīs viņam un var pateikt acīs, ka viņš tā kā tikai reizi. Nē, zin kā būs tie klipi no training camp, ka viņi tur bļaustās viens uz otru un tā, un no kaut kāda viedokļa es varu tā kā potenciāli redzēt, ka Beverlijs Anthony Davis bišķi viņu palīdz savākt. Nu, ka tur viņi pie grožiem bišķi viņu kaut kādā ziņā, jo Lebrons, man liekas, ir pārāk liels draugs viņam. Tur nav tās attiecības. Un Beverlijs ir tāds, kurš tur ries trīsreiz lielākam sunim virsū. Nu, čivāvu stilā un tā tālāk. Bet, nu jā, es neko negaidu no tā. Es uzreiz pasaku. Man liekas, ka būs sliktas labāk paturēt Taylor Norton Tucker un Stanley Johnson, kurš patiesībā diezgan iedzīgi spēlē no 10 dienu līguma. Bet redz, ko nozīmē tas uzpūstājs tur THT, kad Lebrons viņam sapūta to vērtību, tur Twitterī viņi salielīja un viss pārējais. Aizmainīja pret Beverlī. Nu? Nu, jā, tā kā... Tāda ir tava Laker, ko lai es saku. Tā kā tu, es beidzīgās dabūju sāli pats arī savā brūcē iekšā. Nu, jūs man vēl ilgi varēsiet vazāt, tā kā, ja Lakers būs labi šogad, tad... Prognozē šogad viņiem 82 spēlēs, cik būs uzvars. Regulārajā sezonā. Prognoze tava ir. Es varu pateikt savai, jo nu, pirms. Tu, jā, palīdz man. Labā sezonā tiešām. Ja nekas nemainīsies rosterā, Es arī gribu to teikt, bet tu nevari droši teikt, ka būs. Tu ar aptuveni 10% tā kā optimismu var teikt, ka viņiem būs laba, veselīga sezona. Jā, bet ja nekāds, okay, ja būs okay veselīga sezona, nebūs lielās mājiņas nekas tāds. Okay. 45. Zin kā, es labāk... Neviens man nevar pierunāt, ka viņi vinnēs 50 nākamā sezonu. Un man būtu ļoti grūti pierunāt, ka viņi vinnēs 40 nākamā sezonu. Tiešām, tik slikti. Es domāju, ka būs slikti. Tiešām domāju, Es domāju, ka 39-40 robežās viņi vinnēs, tāpēc, ka viņi nebūs veseli. Viņam nebūs aizsardzības. Tu esi realists. Jā, ideālajā scenārijā neviens nenotraumējās. Lebrons nospēlē 75 spēles. Es esmu redzējis, ka Austins Rīvs ir labākais aizsardzības spēlētājs šim modelim pēdējo gadu un pastīties, kur jums ir ukraiņču, wow! Nu, jā, good luck. Viņš, man liekas, Ukrainā spēlē, ne? Jā. Nu, ir aizsardzības. Nu, mēs būs vienkārši vairāk klipi House of Highlights un William Hill kontos, kā vienkārši viņi tur bļaustās savstarpēji. Tas arī viss. un tagad tu vari pastāstīt, kāpēc Boston būs Nē. Es vēl tev bišķi pavilkšais uzsām to Lakers. Tu aizskāri, tur OKC tev kaut kas, tad arī Lakers. Man tev jautājums ir, kurš ir labāks klačs spēlētājs pagājušajā sezonā? Janis Antetokounmpo vai Russell Westbrook? Man ir skaidrs, laikam, uz ko šis velk. Nu, Jānis, kāds sakars? Nu, labi, tad var teiks Westbrooks tagad man. Tas ir Russell Westbrooks. Nu, labi, problēma tāda, ka Westbrooks spēlē droši vien kādos trīvos klaču momentos. Nē. Jānis droši vien spēlē kādos 20. Un tu līdz pierādīšu pretējo, Gustavam. Ja mēs totāli iemestie field goali, ja vienkārši nesodi spēļu pēdējā ceturdaļā vai papildu laikā Janim. Jā, fuj, tā, vēlreiz sākšu no sākuma, tā baigi garais teikums sanāk latviski. Totālē iemestie field goali, lai izlīdzinātu rezultātu vai izvirzītos vadībā. Spēļu ceturtajās ceturtdaļās vai papildu laikā. Janim 21, Westbrookam 24 pagājušajā sezonā. OK. Bet cik bija tās spēles? Nu, Filgo, es nav kopējais spēļu skaits. OK, tu pazaudēji svaru.
Bet, ja mēs šo statistiku... Tāpēc, ka Baks droši vien bija vadībā pa plus 15. Baks viennozīmīgi vairākas spēles, daudz lielākā vadībā. Nu, jā, Leikarīšiem, diemžēl, bija vairākas spēles, kur bija jācīnās par neizšķirtu vai vadību ceturtdaļās. Bet, nu jā, tas tā tikai joks. Bet Bostons Celtics. Bostons Celtics ir mega. Es nezinu, kā viņi ir novākušies un viņi tur kaut ko... Atgādien, kas ar Galinārī notika? Viņš spēlē, viņam bija... Vot es nesapratu, viņiem plīsa vai kas, bet tur diezgan arī nozemējoties, turpat bija bildi pietuvināt, kur viņi tā kā uz bļodiņu uz orpusu kaut kā, kad ir... Kaut kas nēstī. Varbūt kāds var uzrakstīt precīzi, bet jā. Kaut kas atcēla. Laikam, jā, tas ir arī cerams viņš varēs atgriezties šajā sezonā un tas nav uz visu sezonu bet, no, jau laiks it kā ir laiks uz playoffiem varētu mēģināt gan jau. Nu, viņam jau nav vairs daudz laiks ko tā kā izniekot zin, kā, tu, kad tu esi 27 gadīgs tu jau vari tā kā izlaist sezonu viņš viens un nenovārtātākajiem klatšu spēlētājiem viņam tik daudz, viņam tik gar sezonu nu, nosacīt, bet gar karjera bijuši tik daudz komandām, viņš ir tāds stabils Eiropas kāpils, varētu tā pat viņu nosaukt. Jā, bet nu, tas pats Malcolms Brogdons neticami viegli viņi dabūja, viņi no Pacers'iem principā otrā raunda izvēlē un vēl pāris tur popcorn graudi. A ko tu gribi, viņš nav... Viņš es neesmu skaties, vesels, viņš cik sezonas man nospēlis 50 spēles. Viņš man ir fantasies, viņš vairākas gadus viņam uzticējies, un viņš man ir pievīls. Nu, nav nekas, vesels. Nekas neiedur vairāk, kad to fantasy pievīļ. Vai ne? Jā, Anthony Davis fani teica. jā, ok, nē, nu, tur ir tāds klupšanas akmens mazais priekš Bostonas, bet piemēram, tu būtu treidojis Jaylen Brown pret Kevin Durant? Tikai jā vai nē, jā. Es būtu ķelts? Jā. Tas ir Kevins Durants. Viņam 34. Skevis Durants. Viņam no, vēl 4 gadu līgums. No visiem, cilvēkiem, kas šajā telpā ir, tas ir Skevis Durants. Tev to vajadzētu saprast, ne? Jā, bet ko tas nozīmē? Slim Reapers, come on. Bet ko tas patiešām nozīmē? Nu nezinu, būtu īstumā jāpadomā, vai vai Teitums ar Durantu viens otru nesākt slēgt ārā no spēles, bez mazai, nu, it kā nav tik daudz nepārklājās. Mēs droši vien pazaudējām šo argumentu pagājušajā sezonā, kad mēs sapratām, ka Jaylens Browns ar Teitumu tā kā īsti neslēdz viens otru ārā, un ka Jaylens Browns iestīnībā varbūt ir pirmā viola tā pa kluso Bostonas komandā. Vienozīmīgi kaut kādos brīžos. Jā, tā... lai gan viņš tā kā, viņš nemāk tur driblēt līdz galam, bet viņam ir 25. Jā, tas ir... Man liekas, ka tur tajā brīdī tu kā saki, hei, es laikam gribu labāk Jaylen Brown, bet atkal un otrs puses skatoties, viņš iespējams nepaliks Bostonā, kad viņš būs brīvais aģents. Tā kā neiespējams lēmums, viņš, ko pielēma Bostonu, bet viņi izvēlējās acīm redzot palikt pie Jaylen Brown turēties. Jā. Vismaz pagaidā. Viņš, man liekas, nebūs spēlētājs, kurš visu mūžu nospēlēs. Ja piemēram Bostonā. Ja Teitums tāds varētu būt, Jaylens Browns viennozīmīgi nē. Viņam tur pietiekam daudz sarunas jau bijušas par viņu, par to, ka viņš kaut kur viņam vajadzētu iet un tā. Bet tavuprāt, cita komanda, ko tu varbūt tā kā pagribišiņi likt pretī Bostonē, kas varētu spēlēt finālos? No, vismaz šobrīd tagad... Austrum finālos? Jā, Austrum finālos, finālos. Austrum filona viennozīmīgi Detroits Pistons. Nu, nē, Detroits Pistons ir, tur talants ir, talants kalta īstenībā, ja mēs pastāmies rosteru, bet ja nopietni, nu, Philadelphia, Miami Heat, kaut kas līdzīgs, kas ir pagājušajā gadā, nezinu, vai tur, arī tas izmētie paši Bucks. Es tajos top kādās 4-5 vietās nelikšu laikam ne Raptors, ne Hawks, nezinu, vai viņiem nav viņiem pietiekami daudz. Jā. Pietiekami daudz, kas likt. Boston, manuprāt, īsti pastīšos. Man liekas, pa lielam šobrīd
nav ko līdz Bostonai pretī tīrus papīru. Pagaidām nav. Vēl Jā. Kaut kas jau noteikti var samainīties un kaut kas notikt īstenībā. Bet tagad mēs skatāmies diezgan ārtās pozīcijās. Tagad, ja mēs pastāmies koeficentos William Hill .lv, tad Austrum konferencē izteikts līderis Boston Celtics. Otrajā vietā ir Milwaukee Bucks ar 4.25 koeficentu. Kā domā, kas ir trešie? Tieši tā, Brooklyn's Nets. Okay. Bet redzi, tas ir... Tu jau arī netiem tagad paskatoties to sastāvu. Viņš jau nav slikts, tikai tu nezini, vai tur nebūs kaut kāda Twitter skandāliņa atkal kopā. Jo, nav viņiem arī tā. Viņi kā pielikušo Royce O'Neal ir klāt, TJ Warrens. TJ Warrens, Bubble MVP. Jā, nu... Jā, Kemps Tomas, kas muļķības runā. Es... Nu, Jā. Ir talants. Čikāks Bulls, bet nu labi, mēs varam tagad neizfantazēt to. Man vienkārši liekas, ka tā kā, lai Raptors, atbildētu pats uz savu jautājumu, šobrīd Boston ir numur viens uz papīru un diezgan tālu. Viņi ir arī numur viens uz titulu izcīnīšanu, pagaidām Jā. Pēc koeficientiem. Ja mēs skatāmies, viņiem 6 koeficients ir uz visu lielo titulu. Un otrajā vietā ir Golden State. Jā. Nu, trešajā ir Bucks, un tur nekad nav uzmanies, kas ir ceturtajā. Jā. Jo, grūts jautājums. Tie nav neti, es iedošu hintu. Tātad pirmie ir Boston Celtics uz titulu izcīnīšanu, 6 koeficients. Golden State Warriors 7 koeficients otrajā vietā. Milwaukee Bucks 8 koeficients un ceturtajā vietā. Un es arī viņus, ja es tagad nebūtu patikties, es bišu biju aizmirs. Grizzlies ir... Jā. Nē, Grizzlies ir diezgan zems līdzinot. Ko tu, Nuggets kaut kādas teiks, man tuliņ? Nuggets nav tik tālu. Nuggets ir vēl augstāk jā. Pa Grizzlies, bet Los Angeles Clippers. Starp citu, jā. Vai ne? Es biju nedaudz arī piemirsis par tiem jā. Puikām, jo tur tajā galā visi veseli. Vai jā, ne? Nu, īstībā es sāku paizvienu vairāk un vairāk piekrist tam, ko tu minēji podcast vidu cītī par to, cik interesants varētu būt šīs nākamās sezonas sākums. Bet mēs droši vien... Pieķersimies tā kā sezonas pareģojumiem, tā kad nāks tuvāk. Jā, viennozīmīgi. Mēs over būs veseli over-under, kā parasti ikgad over-unders, kaut kādi pareģojumi par play-offiem, pareģojumi droši par kaut kādām individuālajām balvām un tā tālāk. Jā, man ir mazais atkal interesantais fakts, tā kā pieminējām Clippers. Nekad neuzmanies, kuram spēlētājiem vairāk punktu jau ir kā Kavai Leonardam. Tieši tā, tas ir Vigins. Vigins jau ir pārsniedzis Leonardu punktu skaitu. Un, iedomājies, viņš 3 gadus vēlāk nodraftējās. Yeah. Viņš viņam, tad Kavai Leonardam ir 11100 punktu plus minus. Vigins ir attiecīgi par 400 punktiem vairāk. Un tā ir 11. Gada drafta klasa, un Viginsam ir 14. Gada drafta klasa. Tas tikai parāda to, kad ir izlaist. Tas par tām ekspektācijām bišķiņ vai ne, jo kad no Vigins mēs gaidījām MVP, principā, kad viņš ienāca līgā, un no Kavai mēs gaidījām kaut kādu 8. Spēlētāju Spurs rindās aptuveni, kad viņš ienāca līgā. Kavai pirmās sezonas 7 vidēja punkti, 12 vidēja punkti, 13 vidēja punkti, 16. Un tikai tad viņš kļūva par Kawhi Leonard pa lielam. Jā. Viņiem īstumā, viņiem arī parāda tas, ka tā veselība, kāda ir bijusi šajos gados. Jo Viginsam un Leonard, man liekas, ja es nemaldos, tad atšķirās kaut kādi tikai par kaut kādām 40 spēlēm. Tas karjeras daudzums. Bet, jā, Clippers īstībā, tā ir ļoti sneaky komanda šogad... Ja mēs tur, viņiem nav ļoti liels bijušas tur izmaiņas, bet viņiem ir beidzot visi veseli un atcerēsimies, kad Džons Vāls pie viņiem spēlēs. Jā, es Džons Vāls pats vēl joprojām domā, ka viņš ir Džons Vāls, kas bija karjeras sākumā Wizards, es neesmu gatavs varbūt. Piekristam. Tīri skatoties viņa klipiņas kopā ar Jāni Timu trenējoties no pagājušā sezonas, bet hei, nu viss ceņu, es esmu liels viņa fans īstenībā. Es šodien redzēju Jāni Timu. Tu Jāni Timu redzēji? Es šodien redzēju Jāni Timu. Tu Rīgā. Nesakautrējies tagad ar līkumu pēc tā, ko mēs... Es biju nedaudz pārsteigts, cik Jānis ir liels dzīvē.
Nu, tas tikai lielāks nekā likās? Lielāks nekā likās, jā. Ah, okay. Jā. Jā, es vienkārši biju drukātā vai aizbraucis pēc materiāliem, tur bija katauts Jāņa tīms. Latvijas izlasē, Latvijas gāzes basketbola džerzī, jā, jā. Jā. Na, īsto Jāņa neredzēja, demžēl, viņš joprojām Jāņa dzīvojās. Okay. Bet burtiski gāja iekšā un skatos tāds, nu viņš bija bišķiņi pa lielu, viņš kaut kāds 2.20 bija uztaisīts, okay, tāds skatos, what the fuck, kāpēc milzīgs Jāņas tīms, kad esmu. Īstais Jāņas, man liekas, nav. Parausties ūsām, jo domājot, ka īsto Jāņķels atika netik. jā, kas mums vēl ir vispār? Kas mums ir? Nu, pa lielam ir jāciena pareģojumi, ko mēs šajā podcastā izdarām. Ir īstumā jāciena visas profesijas, jāciena jā. un daudz ir jāciena. Arī ir īstumā numerologa jāciena, jo cipari jā. Ir svarīgi dzīvē un ir jāciena vienkārši lietas. Ir lietas, kas ir jāciena. Ir jāciena cipars uz formas, kas ir basketbolā. Tieši tā. Uz krākli. Viennozīmīgi. Jā. Ir jāciena ir mediks, mediķi, medicīnas darbinieki, caprunost. Jā. Nāk prātā Christian Eriksen Eiropas čempionāta epizode uzreiz, ja nebūtu mediķi, tad... Tas bija crazy. Jā. Jau, bet Eiropas čempi basī rādīs TV3, kas rītīgnājas. Visas spēles, protams, rītīgi forši, ka mēs vēl foršāk mēs uz Igauņiem un Lietuviešiem, jā. Mēs varēsim pastīties uz spēcīgākām komandām pa mums, kas teorētiski ir kaut gan, kaut gan tā galīgi nav. Jā. Es nezinu, man varbūt treners ir jāciena arī basketbolā, kas vēl. Ir jāciena treners. Jā. Bez, pat ja tu neesi trener tur favorīts, tad arī jāciena. Tieši tā, jābūt ir cieņai, ir jābūt laukumā. Laukumā vienam pret otru. Jā. Bet nepazaudējot agresivitāti, cīņas gara. Jāciena pretinieki, tu gribi teikt. Arī pretinieks jāciena. Jā. Ir daudzas lietas, kas ir jāciena. Mēs... Komandas talismani. Komandas talismani, jā. Jāciena? Ir jāciena komandas talismans. Tur redzēju, viens talismans bija Amerikā, tur satraumējies kaut kādā šo... O, jā, tas, kas viņš kaut kādā, viņš agresīvi, man liekas, potīt pagriez. Tur bija. Karsai meitenes ir jāciena? Nu, no visu, ko es varu iedomājies, karsēvienes čisti ir jāciena, jo tas, ko tagad dar. Starp citu Latvijas izlases spēlēt, tās jaunās karsēvienes kaut kas jau līdzīgs, kas štatējām, kam sāk mētāt meitenes. Jā, piramīdiņas taisīja. Piramīdiņas sāk mētāt, puiši beidzot ir karsējumums, jā. Kas ir normāla lieta štatos. Absolūti normāla praksē, jā. Jā. Ir, tas bija rītīgi nice. Viņi jau kādu laiku, man liekas, pagājušajā gadā arī viņi spēlēs, jau bija tur kaut ko mētāju, bet tagad viņi lielākā skaitā. Tikai Bankī negribēja ņemt minūtes, lai viņi varētu parādīt. Viņi tikai pusas programmu viņi paspēja izpildīt. Bankī kaut kādā sakarā vispār nebija cieņas par cheerleaderiem. Jā. Come on. Es tā pateikšu vēl vienu lietu, kas nav jāciena. Kas nav jāciena? Jā. 16 stagera bloki, ka tu vienkārši varētu kaut mismeču izspēlēt uzreiz vienā uzbrukumā. Un tas ir tas, ko es ļoti negribēju redzēt izlases spēlē. Kāpēc? Jā. Tāpēc es negribēju skatīties, kā Kristaps Porziņš liekots bloks Dairam Bertānam. Vai nosauc, nezinu, Zorikam vai kaut kā tā. Tas man liekas tik absurdi. Par daudz? Nevis par daudz, bet lieki. Lieki? Kāpēc, lai Kristaps Porziņš izkārtot kādam citam metienu? Jā. Vai kāpēc, lai Dāvis Bertāns skriet un likt kaut kāds bloks kādam? Tas vienkārši tāds ļoti... tagad visi basketbola tīraņi man uzbruks un teiks, hei, Gustav, tā kā basketbols ir komandas spēle. Bet vienkārši tas koncepts, un šajā brīdī es tā kā vairākas Amerikas basketbola tīpa fans, bet vienkārši tas, kad, lai tu dabūt, ja tavs mērķis ir iemest bumu grozā, tad laikam loģisks risinājums ir atrast tā kā efektīvāko risinājumu priekš tā, vienkāršāko, efektīvāko, mm-hmm. visprecīzāko. Un tad man vienkārši liekas, ka tā kā ir jādara maksimāli vienkārši lietas laukumā. Un es patiesībā es nesaku, ka Latvijas izlases darīja lietas. Man liekas, ka Porziņu izmanto izcili. Viņi nelika viņam tur četras blokus likt kaut kā. Viņš laikas stāvējas trojciņas pārsvarā. Un tā kā grozīja spēle, tā kā pagarināja bumu un tā. Un likās viņiem... pick and rolls un tādas lietas, bet... Bet vienkārši tas, es vienkārši gribēju iestarpināt to, ka man patīk tas, ka
bankī nelika viņam tur maļāt kaut kādas kombinācijas liekas, kur vienkārši bija jāiedot bumbu viņam un jāļauj cept. Jā, varēja redzēt arī kaut kādās epizodēs gan turki, gan brīti nu, spēlētāji, tā kā nebija pieredzējuši, kad ir, kas arī ir reta lieta ar NBA, bet kad ir 2-20 pāri Čāls, kurš pēdējais skrien uzbrukumā un viņam iedod 2-3 metrus aiz trojkas metienu, viņam ir solīts un metiens. Mm. Nu nav pieredušies spēlētāji tā sekt ārpus 3 punktu līnijas īpašo garie, kad ir garos spēlētājs un pašu garie jau viņus vien sēdz. Yeah. Tur labi briti mēģināja vienkārši izdauzīt ārā kaut kādu rezultātu kaut kādā brīdī, bet... Jā, cepur nost. Jā, nu, bet pret tiem jau tas, par ko es runāju, bišķiņi arī notika. Bišķiņi pa pozicionāli viņi sāka spēlēt un tādā fiziskā gaļīgā basītī tas riktīgi paslikti. Viņiem nāca, viņi netika uz priekšu uzbrukumā. Kristaps vairāk postā, man liekas, gribēja iespēlēt un tā. Un Kristaps arī bija diezgan efektīvs un vilka ārā visu laiku tur. Bet pa lielam no tādā Turcijas spēlē dāvs atvērās tikai tāpēc, ka Kristaps spēsoja, uz viņu savilkās, viņam izmet ārā metiens un viņš bija gatavs. Tur ir jāmet, tur ir jāmet, jā. Tāda, tas tur bez variantiem. Jā, jā. Nu, kaut kādi taktiskie zīmējumi jāciena, un jāciena ir spēlētāji, jāciena daudz profesijas spēlētāji ir. Vispār mums tuvojās Kraukļa sezona, tur būs jauns komandas. Jā. Jauni izaicinājumi. Jauni izaicinājumi. Cerams, ka es nebūšu kādu laiku treneru Romā varēšu piedalīties pilnībā, bet ja kas, tad jums būs coach Carters. Jā. Jūs zināt, es nelaidīšu spēles ārā. arī, bet, jā, es lūdzu neko nerakstiet, vauž, šito neklausies. Jā. Nekas nav noticis, vēl viss tiek pārbaudīts tikai. Tiksim tā, tev, kas tavu injury reportā būtu rakstīts had a wild wedding night? Es pateikšu latviski. Kā fuck es daudziem teicu? Kā es teicu? Nepareizi izrēķinātas izklaides atvērtas ūdens tilpnes apkārtnē. Karstā dienā tas būs nu, jā, freak accidents nu, kaut kas līdzīgs Holmgrens, es, kaut kas līdzīgs es nezinu šogad mēs tikai ejam, mēs ejam līmenī augstāk, vai ne? Jā, mēs ejam līmenī augstāk mēs esam pastiprinājušies ar pāris old school OG Alfred Krauka Web sports skolas pārstāvjiem mums būs tāda liela uzvārda LBL 2 spēlētājs, kurš pagājušo sezonu LBL 2 sastāvā 40 punktus guva. Mēs vienīgā nebūs tā, ka citām komandām tikai LBL 2 spēlētāji. Jā, jā tā kā nē. Nu, tas, kā zināms, nav noteicošais. Galvenais ir mest daudz. Galvenais ir izmest gustavām 15-3 punktnieks vidē spēlē atkal. Tāds ir pagrabs, principā. Mums vajag kaut kādas derības uztaisīt kaut ko akal. Atsies pagājuši, kad bija kaut ko, ja es iemetīšu vairāk trojkas, pat tev kaut kas bija, bet nu, tur, protams, nereāli. Nu, bet es tiešām, es varu riktīgi ieņirdz. Es kaut kad man bija pazibējis gar acīm, ka es tik daudz izmetu, un es tā kā aizgāju pārbaudīt tos box scores, un es tiešām vidēji izmetu 15-3 punktnieks pagājušo sezonu. Tas pats nejūt, ne? Nē, absolūti. Vidēji izmetu 15-3 punktnieks. Vispār mums ir jātais petīcija tādiem cilvēkiem kā man, cik un sākt uzskaitīt screen assists, ja? Nu, tu būtu līgas līderis, absolūti. Cik es ieliku pēc tāviem blokiem? Jā. Tur esā highlight teipu varētu uztaisīt. Jā, ja Kristapam nav jāliek bloki, es zinu savu vietu, mēs liek bloks. Tad Kraukļa no, offense vienkārši uzliek man pikīt un ļauj cept. Jā. Mums nē, ir, mērķis ir, zināši, man arī ir tīri prieki pēc, man liekas, ka vienkārši kaut kā, nezinu. Jāciena komandas biedri arī, zin kā. Padarīt. Nevar visu. Padarīt. Komanda labāk, un man tas es neaizpildīju pagājušu sezonu savu to kvēlāko mēju triple-double dabūt. Visi redzēja, cik ļoti smedīja tos triple-double. Un bija spēles, ka es pats izskaitīju pats mit pie spēles, un man neiedeva nevienu triple-double. Nu labi, nē, tas būs grūti. Fuck, nā. Bet, man ir
man ir jautājums. Kas ir, nu labi, laikam tev... Ok, tu pagājušā zinot teoretiski, man liekas arī, ka viena spēle tev čista bija jābūt triple double. Nu, es pat izskaitīju game. Es noskatījos visu spēli no sākuma līdz beigām, es izskaitīju, bija tīri desmitā asisti. Jā, bet tev kaut kāds 6 vai 7 tikai iedāvā, ne? Tur galīgi maz. Jā, jā. Kas būtu reāli iespēja, ka tu dabūni, ka tev beidzot iedod triple double vai ka es... Nē, es asists nedodu tik daudz. Nu, man bija triple doubles ar turnoveriem. Nu, okay. Es vienā spēlē uztaisīju turnovers. Okay, kas reālāks? Tev triple doubles vai savāca kādā spēlē 20 reibus? Vai tu savāca 20 reibus? Davai, mēs varētu uzlikt šito. Ja man nebija kaut kādas spēles, man bija kaut kāda 14-15. Bija, tev, man liekas, kaut 16 tev atceros vai kaut tādu. Bet, jā, davai. Bet, ja man ir mērķis uz triple double lietu, es jau arī medīšu tos reibus. Oh, fuck, šis bija. No, tikai 10. Zini, kā es jau skatīšos tās spēles, kurās tev ir, kurās nav. Es speciāli likšu garām daudz, lai tu uzbrukumu reibus arī iedabūtu. Ah, tev nav speciāli, tev vienkārši dabīgi tas sanāk. Bet, 37% trojkās un 15% izmestām. Ir okei. Tas nav slikti. Davai tev 40 nekšu, davai noliekam mēģi. Nu, es tev pasaku, tev, ja, davai. Es dabūšu 40 nek, ja es izmetīšu kaut kāds 8 vidēji spēlē stabili. Tāpēc, ka man bija spēles, kuras, man liekas, ka iemet kaut kāds pirmās 4 un tad vēl es sāku mest garu. Tev bija daudz spēles, kur nevajadzīgi daudz met, bet jā. Man bija spēles, kurās izmet kaut kāds pirmās 8 nolika garām un tad nākamās kaut kāds 3 ielikt. Tā kā. Tie ir amerikāņu kalniņi. Lūši kā dzīve. Jā, nu tie bija kraukļu plāni nākamajā sezonā. Tā kā kraukļi ir jāciena. Kraukļi. To mēs... Vīspūtni ir jāciena. Tu... Andri, klausies, ko es tev saku? Tu labi paldies, sāci, un visu labi. Andri, paldies. Es tev padošu basi, jo tev ir laiks atsāk spēlēt basi. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 30 € likmēs bez riska katram jaunajam klientam.